Koalīcijas veidošanas procesam līdz seko arī vēlētāji. Kā ziņots nesen notikušajās ārkārtas vēlēšanās, vairāk nekā trešdaļa vēlētāju nobalsoja par Saskaņas centru. Viņi tic, ka ir pienācis laiks, lai saskaņieši tiktu iekļaut valdībā. Ne tikai Latgalē un Rīgā, bet arī kādā no Vidzemes vēlēšanu apgabala novadiem Saskaņas centrs bija pārliecinošs uzvarētājs. Ko par šobrīd notiekošo domā Inčukalna novada Vangažos? Šodien skaidro devās mans kolēģis Miroslavs Kodis. No galvaspilsētas līdz Vangažiem 25 km. Pa šosē var atbraukt pat 20 minūtēm. Oficiāli Vangažos dzīvo 4000 iedzīvotāju. Pirms 10 dienām Saeimas vēlēšanas šeit piedalījās 1500 pilsoņu. Vairāk nekā puse, jeb 52% savu balsi atdeva par Saskaņas centru. Mums ir pensionāru un jauno māmiņu pilsēta, saka vangažnieki. Ar to vēlētāji skaidro Saskaņas centra popularitāti. Proti, saskaņieši solīja labumus sociāli mazaizsargātajiem. Jau vairākus gadus Aija rūpējas, lai pilsētas ielas būtu tīras. Par to mēnesi uz rokas saņem ap 160 latiem. Uzsver, esmu latvietē un balsoju par Saskaņas centru, jo ir vajadzīgas pārmaiņas. Saskaņas centru jāņem koalīcija valdībā? Obligāti, es uzskatu. Mēs esam dzīvojuši kopā un dzīvojam arī tagad, un mums jārod ir kaut kāds kopsaucējs, ja? Mazāk vai vairāk, mēs ar Krieviju esam arī blakus, vai ne? Un man liekas, tā Eiropa mums ir daudz tālāka un daudz svešāka nekā cilvēki, ar kuriem mēs esam dienā un kuriem mēs esam tikpat kā radniecīgi kļuvuši. 7 mēnešus vecā bērna māmiņa nobalsoja par Saskaņas centru, jo ar 100 latu lielu pabalstu dzīvošanai nepietiek. Mums arī gribas dzīvot un normāli dzīvot, bet mums jauniešiem to neļauj. Vietējā frizētavā politika ir gandrīz tabu. Par to darbinieces ar klientiem cenšas nerunāt. Taču griežot matus nevar nepamanīt, kā politiķi griež budžetu. Tāpēc vēlēšanās viņas ir piedalījušās, balsojušās par Saskaņas centru un tagad gaida, ka uzvarētāji tiks pie varas. Vajag mums mainīt valdību, vajag. Tie tur jau ir aizsēdējušies, un es domāju, ka Saskaņas centrs nebūs sliktāks par tiem, kur pie varas ir pat laban. Es ne uz ko neceru. Es jau vairākus gadus dzīvoju ārzemēs, taču vēlēšanās esmu piedalījusies. Nobalsoju vēstniecībā Londonā, protams, par Saskaņas centru, lai maniem vecākiem, kuri palika Latvijā, būtu labāk. Kurš ar kuru un kāpēc? Par koalīcijas veidošanu plaši diskutē arī vietējā tirgū. Saskaņas centra elektorāts ir neizpratnē, kāpēc viņu izvēlētie netiek koalīcijā. Mēs ļoti pārdzīvojam par Ušakovu. Viņam tur dar pāri, neņem pie sevis. Mēs, pensionāri, gribam iet protestēt. Miroslavs Kodis, Raiva Freimanis, Latvijas televīzija.